Te ir tā lieta, ko cilvēki šausmīgi jauc. Improvizācijas teātris un stand-up komēdija. Tu pamosties no rīta, paskaties spogulī. Ja tu neesi dons vai grupā prāta vētra, ej uz kaut kādu darbu, sticamāk. Ja tad, ja ir viena lieta, kurā es sev uzskatu par ekspertu, tad tā ir. Diemžēl šī intervija ir beigusies. Visu labu! Sveiki, skatītāji! Jūs skatāties žetons par uzdrīkstēšanos ar Dāvidu. Piemēram, nāk sabiedrībā pazīstami cilvēki, tā teikt, zvaigznes un citi tādi talantīgi cilvēki un runā par savu dzīvi, bērnību, karjeru, nākotnes plāniem. Nu tā, mīļa, sirsnīga, varbūt bieži vien ar humoru. Un, protams, kā viesis atbildēs uz jautājumiem, bet ja ne, viņu gaida izaicinājums. Un, protams, paldies, Mr. Green! Un jūs, protams, spiediet patikt, abonējiet, lai man vismaz nebūtu pašam Jānis Kavimiņš uz 4. stāvu. Šodien par mani ciemos cilvēks orķestrs, aktieris, mūziķis, Delfu soctīkla satura redaktors, kurš šādien mēdz arī palaist bizi vaļā. Un tas ir neviens cits kā Edgars Bāliņš. Prieks arī tevi redzēt. Es domāju, tu man izsvilpi. Man pieteikums bija tik slikts, ka tu tā ņem. Nē, bija ļoti labs, bija diezgan labs. Tev patika. Jā, es vēl aizsvilpi. Aktieri nomainīt pret komiķi, bet pārējais viss okay. Aktieris un komiķis. Komiķim īstenībā, man liekas, ka aktieri kā aktierim komiķim, man liekas viss sarežģīgi, ka tā kā žanrs tev tā nešķiet. Nav viegls, jā. Nav. Nu, protams, es varu teikt, ka tas ir viss sarežģītākais, viss pārējais ir pupu mīdzi. Es nedēļu, kur no Latvijas slavenām aktrisēm savā laikā teica par filmēšanos kino un teica, visfošākās ir tās bēdīgās lomas. Viņš teica, tur vienkārši neko nedari, tikai eku režisors liek, skaties uz kameru, neizrāda nekādas emocijas un viss domās, ka tas nāvē ir bēdīgs. Apriecīgi, man liekas, nav viegli notēlot. Vai, dienījās, vai es kaut ko piemirsu? Ja, nu, tas gan jau, es nezinu, tu dzīvnieku mīļotājs gan jau, es nezinu. Dzīvo vai... Futbola fans, kā tā mēs šeit atšķirīt. Tas ir diezgan baisi, ko tikko pateicu. Tāpēc, ka ir atšķirība, es domāju, nu, dzīvnieku mīlis vai dzīvnieku mīļotājs. Nu, tas ir diezgan traki. Nē, nu, es sā mīļoju savus dzīvnieku dažkārt. Ā, nu jā. Ai, dienījās. Cik tev gadu? Man ir, ja nemaldos, 34 gadi. A, ja maldies, nu, ja tev, piemēram... Man dažkārt jūgs ir no ar tiem visiem tiem gadiem, ka tie gadi iet uz priekšu parasti. Es kaut kā aizmirst pieskaitīt klāt. Tas ir briesmīgi iet atpakaļ. Es vienu filmu tādu redzētu. Tas ir daudz briesmīgāk. Tā kā, man dēlam ir tieši tikpat daudz gadi. Nu, mēs vienā klasē gājām. Tu ko? Nu, nē, nē, taču nav neuztraucies. Nav es gribu sirdē, es gāju. Nē, nē, man nav uztraukties, viņš ir fantastisks. Nu, kā jau visiem. Kā jau visi. Jā, jā, kā jau visiem. Klausiet, kā tu atrod tam visam laiku? Viņš neies kā slaucē, necelies 5 no rīta. Nē, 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 nē. Nu, nav jau nekas arī tik traki. Es domāju, tad, ja tu aizēji kaut kādā tur valdībā pastrādā, tur bišķi vairāk tā darba ir. Visam darba laika pietiek. Viņi visiem padomnieki. Jā. Viņiem visiem ir padomnieki. Man jau arī padomnieki. Tev arī? Internets, jā. Jā, ļoti pazīstam, ļoti pazīstam, jā. Kolēģi jau arī viss kaut kādi ir. Nav tā, ka es viens pats taisu podcastu, viens pats uzturu visu portālu Delfu vai viens pats visu Singapūras Satīnu stumjas priekš. Tā nav. Pareizi, es taču Singapūras Satīnu taču vēl savā laikā intervējumās. Bija tāds gods, jā, tur jā. Mēs iepazināmies. Jā, par Rīgas viņiem, tur ir izdevnīca jau Rīgas viņiem. Jā, es atceros, mēs intervējām vienā pagāmā. Jā, B2 vietā, kur radies arī Singapūras Satīns, jā, bija tāda lieta. Jā, baigi grūtā vieta. Bruļinieki L2, es nezinu, kas tur tagad notiek. Es nezinu, man vēl bildes no turienes ir, jo jā, reiz. Es biju sarkanās spoguļu piedalēs, to gan atceros. Vai, piemēram, ja tev nāktos kaut ko atteikties? No manas uzskaitītām lietām, no kā to atteiktos viss viegli? Nu, es ticamāk atteiktos no, tu nosauc aktieris, tad no aktieru lietas iespējams atteiktos. Lai gan tā aktiera būšana ikdienā arī viss kaut kur ir, piemēram, ka taisa kaut kādas Instagram stories, piedalies kaut kādas video vai intervijās, tur ir kaut ko bišķi jāpatēlo, kaut ko jāpadara kaut kādas lomas. Pēc tam tā varbūt arī būtu grūti atteikties, bet laikam, kad es teiktu aktiera būšanas atteiktos, jo pārējais viss man ir pārāk. Tur es varu pārāk ar komandu saistīt kādu. No aktieru darbs vispār ir grūts, bet
Es neesmu bijis ne uz vienu izrādi, es neesmu neko redzējis. Nekā, par, es tik zinu, ka eksistē un tur tas vesels kults attiecībā par tām stand-up izrādēm te Rīgā un vēl kaut kas, un teiksim, ir tas teātris, ko viņi sauc, it kā ka tas ir nu, tas improvizācijas teātris. Oi, nu lūk, te ir tā lieta, ko cilvēki šausmīgi jauc – improvizācijas teātri un stand-up komēdiju. Tas ir divas dažādas. Impro teātri, tu atnāc izrādi un tie paši izrādes dalībnieki nezin, kas tur būs. Stand-upā tev viss no alīdz zēja. Es zinu, jā, tas ir darbs, tas ir tā ir programma. To, tas ir, kad bija tikko bija streiks, ja mani meldos, Hollywoodā bija scenārijas streiks, kad bija. Daudz šie te sarunu šovi palika vienkārši bez... Screenwriteriem. Jā, tāpēc, ka ir viena lieta, kad ir komēdijas seriāls, cik es zinu. Tad maina ik pēc noteikti laika, maina visus, teiksim, kas raksta, teiksim, scenārijs, maina visu komandu. Tāpēc kā humoru ģenerēt ir ļoti sarežģīti. Jā, tas ir viens un arī viss tas žanrs ir mainījies. Agrāk, mēs skatāmies, piemēram, nezinu, seriāls, kas mums agrāk humoru seriāli Friends, piemēram. Jā, jā, jā. 20 sezonas un tas screenwriteris, viņš zina, ka viņam visu cauri sezonu ir ko strādāt. Un tagad viņi paņem tāds Netflix uz kaut kādu vienu gabalu darbu uz sešām sērijām, kur tu arī piekrīt, visu nostrādā, un tāpēc tam tev nav ko darīt. Tā kaut gada. Nē, nu tas ir traki, jā, un jo visādi daudz jau nezin, kas es tā visa stāv. Bet kā tad ir, vai tu bērnībā arī dzini jokus? Un... Bērnība, pa bērnības uzvēties man īsti nav ko jokus, es mēdzu dzīt, man ģimenē ar humoru viss bija diezgan okei, okay, un paldies Dievam, es vēl arī augu tajā, tajā dzīves posmā, kur mums nebija ne internets, nebija ne digitāla televīzija, kur paspiest, ko vien kad tu gribi. Varbūt bija videokasetes, jā. Un man bija kasetes ar UFO un Fredi. Nerātnās daudz dziesmu, daudz kas cits. Un to tās es varēju drillēt 24-7 kaut kādas savādi gan. Mums bija jā, TV raidījums. Tas man bija arī katru svētdienu tā kā likums. Tas kaut kā ietekmē to domāšanu tajā virzienā. Tev ir 34 gadi, un tu to visu un stāst, un tur nebija internets, un nebija kas. Es domāju, ka man vienīgais jāpiebilst, ka es laikam jau redzēju dinozaurus vispār. Man tā liekas, un tu sāc uzskaidīt, domāju, ja es tikšu. Berlīnas mūri cēli, jā. Jā, vēram, ja es neesmu redzējis dinozaurus, es pat nedrīkst teikt. Es visu. Definīcija, kas ir labs joks? Nu, es varu mēģināt nodefinēt. Es domāju, ka labs joks ir tas, kurš izraisa emocijas. Tev nav jābūt obligāti smiekliem. Man liekas, vēl labāks joks ir tāds, ja tāpēc viņa tā saķera galvu rokās un pasaka, nu kā, nu šī tā pateikt. Tāda joka man dažkārt patīk vēl labāk. Nu, tāds arī nu, mēls, mēs ģimene esam ļoti, ļoti, ļoti melni ģimene. Un vēl man ir, pateicoties manam darbam, manai teiksim, publiskajai dzīvē, kas ir diezgan briesmīgi bijusi. Nu, tādā ziņā, nu, mērķtiecīgi briesmīgi bijusi, jā. Priekš tam ir liels aģentūrs un liela nauda, kas veido šo to pašu tēlu. Un man ir sarkasms tādā līmenī, un arī paši ironija, kad vienkārši kādreiz cilvēki domā, ka es esmu ķerts, tāpēc, ka es varu par sevi pasmieties, nu, tik šausmīgi melnu kaut kā, kad mani neskartās. Bet ļoti labi. Tas ļoti ir labi. Ļoti labi, bet ar humoru es gan varu nodefinēt. Nu, pamēģini. Ne par definīciju. Mēs tikko nesen runājam ģimenē ar to visu. Ir viena anekdota, viņi ir karsti un izstāstījuši, ka tur divi veči grābi ārdi sienu, goži dunduru, viņam karsts un grūti. Un viņš ar mammu teica, mācies valodas, tad tu dzīvē tālu tiks, vajadzēja mācīties valodas. Aptur Mercedes izskatā pārā viens vīrietis un sāk tu vispār kingliši, viņi skatās. Viņš gavriķi par uski, viņi skatās, tur spehnze deutsch, akal, vai. Nu, viņš iekāp mašīnā un aizgāja. Viņš mamma teica, mācies valodas. Un ko tas viņam dev? Ar humori tieši tāpat. Ja tam otram nav fritī klikšķis, ja nav izstēli, viņš nav lasījis grāmatas, skaties kīno, viņš nezin šīs tā asociācijas, viņam smieklu nenāks. Bet tā nav šķītas, kad ir kaut kādas sabiedrības daļas, kurām neiedarbojas humors vēkli otrā. Jā, noteikti, jā, ja tavā humorā ir tādas references dažādas, kaut kādiem vēsturiskiem notikumiem vai aktuālā sabiedrībā, un ja tas cilvēks nesaprot, pa ko ir, un tu var izstāstīt to joku, atspiedies vai palēcies, tad nekas nesanāks, nekāds smieklu nebūs. Varbūt tāpēc amerikāņiem, kādreiz man bija izprotams amerikāņu humors, un tuvāks ir brītu, protams. Tas, ka tur ir tikai par dibeniem, kakām, tur par vēmekļiem, tur visi tās... Šito tu saproti, jā? Nē, es tieši nesaprotu. Man viņš tracina. Okay. Man viņš iekārši tracina, un man neliekas smieklīgi. Jā.
Man liekas, ka tur tajā tēmā pārstāvā viss jau ir izrunāts. Jā, nu, mums katram ir kaut kādas asociācijas, bet labi, laikam ir tāpēc, ka vieglāk uzrunāt lielāku publiku, ne? Nu jā, to jau visi ir darījuši savā dzīvē. Tavs mīļākais, melnākais joks? Opā! Nu, jā, ne mīļākais, bet nu, tāds nu, varbūt... Paši izdomāts vai citu? Vienalga. Tam nav nekādas nozīmes. Oh, es padomāšu par šo to, viņi ir tik daudz. Bet, un vēl kas ir, lai cik labi būtu joki, man ir ļoti briesmīga atmiņa. Es tagad citiem neatcerēšos pašu mālu. Jā. Kāds ir tavs profesionāls gājums? Dzīves gājums? Es neapmeklēju bērus nekad sākumā, tāpēc, ka tas ir tik briesmīgi klausīties. Kā viņi zimuši kādā ģimenē, kā viņi darbu gaitas sākuši, bet izklausās tā. Mm-hmm. Nu, ja tā pavaicēt, es arī izstāstīšu. Nu, es agrāk strādāju sākumā, karjeras sākumā strādāju tādos izaugsmes darbos, kas ir pārdevējs Narvesenā, telemarketinga speciālists Viesatā, Latvijas mobilajā telefonā un vēl vietās, kur vienkārši sēdi pie telefona. Un tad es nonācu reklāmas aģentūrās, dažādās, visās viņās rakstīju reklāmas un tekstus un smieklīgus jokus un ko tikai vēl ne. Un paralēli tam es rakstīju daudz kaut kādus jokus Twitterī, un cilvēkiem kaut kā patikās tie joki diezgan daudz. Tad sākās stand-up komēdija, ko mēs ar kolēģiem aizsākām tikai Latvijā, tā padziļinātāk uztaisījām komēdiju Latviju. Stand-ups, tad pametu reklāmas aģentūras pamāju ārdevis, pievienojos mēdījiem, portālam Delfi. Un tajā pašā laikā aptuveni arī tika nodibināts ansambles Singapūras Satīns. Un tad šīs lietas ir tās, kas, ar ko nu, joprojām nodarbojas. Un vēl tad pēc pāris gadiem tika dibināts arī podcasts Bize vaļā. Un tev vēl visādas lietas, ko es ik pa brīdim padaros. Baigi normāli. Nu, pilnīgi okay, īstenībā. Nu, godīgi, tas ļoti jauns vēl. Un tas ir tik daudz jau un viss. Un zinu, sākumu saka, attiecēt par Narvesenu, kas es lieliski ir tā Narvesena viss pārējais, jau godīgi studentiem un jauniem cilvēkiem. Ideāli, es mīlu to vietu. Jo, es jau pabrīnījos par to, es nesam lasēju kaut kādas ziņas, un tur būs, ka ārzemēs kaut kādā restorānā veciem cilvēkiem nedod atlaides. Mm-hmm. Un tur arī bija paskaidrots. Jūs esat daudz ilgāk krājuši un dzīvojuši, jums atlaides nepienākas. Mm-hmm. Atlaides ir jauniem cilvēkiem, kuriem nav tik daudz naudas, un tas bija tikai no vienas puses ļoti pareizi. Pareizi, jā. Vai tu vari atcerēties to dienu, aprakstīt, piemēram, es kādreiz biju tur pie psihoterapeita un vēl, nebiet, nu tā. Un tad viņš, es tiešām atcerējos kaut kādas lietas par temperatūru un ēns kā krita. Vai atceries to dienu, kad tika dibināts Singapūras Satīns? Tas ir labs jautājums. Cik ārā bija silts vai tā bija ziema vasara? Ārā noteikti nebija silts, tā bija ziema, ja nemaldos. Tas bija process, tas nenotika tā vienā dienā, ka mēs tā sanākam un zin, kaut kādu rituālu tur aizdedzinām sveces, upurējam jēru un tad mēs tik esam dibinājuši savu vienotību. Tas bija tāds pailgāks process, jo tur Džeki, nu viss sākās to, ka mēs ar puišiem mēdzām doties pa vakariem iemalkot vienā lokālā ar nosaukumu Lūsas. Un tur tikās tāda hip-hopa sabiedrība, tur bija daudz, tātad Satīnā visi, gandrīz visi pārējie jau bija, nu, darbojušies ar mūziku. Un tad Jānis Krīvēns, mūsu grupas līderis, kā paziņoja, ka nu, laiks tagad dibināt jaunu apvienību. Viņai vēl nebija nosaukums, mēs taisīsim tā jaunā tipa rap mūziku, un nu, tik būs. Un es biju tas, kurš teicu, nu, es Džekims, viņš nekas nesanājums, ko es mažu. Latvietis. Cik var, tik jau visa kā pieteikt, nu, tas neviens to neklausīsies. Tad vēl bija diskusijas par to nosaukumu, un es beigās pateicu, nu, labi, es tur dzejolījušu tekstus, rakstījis, viss kaut ko, es arī varētu pamēģināt, es arī nākušu bariņā. Un tā mēs astoņi fujeki. Jaunskungi, vai kā to nosaukt? Man izlaucās, astoņi pūrni. Tieši hujeki vienkārši. Tāpēc es tā pārprasīju. Jā, tad mēs astoņi kungi vienā dienā, nevis vienā dienā, bet vienas nedēļas laikā ierakstījām tādu tā kā mikstēpu. Paldies Ansim, kurš to visu palīdzēja producēt. Un tad nonācām arī pie nosaukuma Singapūras Satīns. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka pāris mūsu grupas biedri atpūtās tajā pašā Bruņnieka ielā 2, kur bija mūsu intervija. Un tad bija tāda vieta, tāda, nu, interesanta, kur pa brīvdienām nu, tā atpūtās tā dūšīgi jaunieši. Tas skan tāda ritmiskāka mūzika. Un tad tur cilvēki varbūt arī pāris naktis neiet gulēt pēc kārtas. Un tur bijis tāds agres rīts, sestdiena vai svētdiena, pēc tās ballītes un divas grupas biedru sēdējuši un pagājis garām kaut kāds puises.
tādā, man liekas, ka tas viņš pagāja garām, vai, vārds sakot, bijis kaut kāds krekls. Zini, tie ķīniešu krekli ar tiem drakoniem pa virsu. Jā. Un grupas ir pateicis, tas izskatās pēc Singapūras satīna. Un tas, tā frāze tā iesēdās, ka mēs sapratām, ka tas ir ideālais nosaukums. Un mēs neesam nekad sajaukt ar kādu citu grupu, varbūt dažreiz Bermuda divstūri. Ja man riebis tie cilvēki, kas nosauca savas grupas par, nezinu, mēs, laiks, vai kaut kādu citu, ko tu Google ierakstot, atradīsi 100 citas lietas. Nē, var garu kaut ko izdomāt, kaut kādu neiedzīgu. Nu, tāds kā haiku pat nosaukt. Nē, var jau, jā, varbūt ir tāda arī. Nu, var sakot, jā, tā mēs sākumā to domājam, ka tā būs tāda māžošanās, iztaisīsim vienu tādu mazu mikstēpiņu, nemaz neteiksim, ka mēs te esam un gaļo neviens neklausīsies un liks mūs mierā. Nu, vispār neliek vairs mierā. Aizgāja, nu, tā kā riktīgi uz augšu, un tagad mēs tikai arvien aktīvāk strādājam pie tā projekta. Baigi, superīgi klausies. Tu sevi uzskati, cerams, cik es zinu cilvēku runā, ja? Par Eirovīzijas ekspertu. Jā, jo tad, ja ir viena lieta, kurā es sevi uzskatu par ekspertu, tad tā ir tā lieta, un principā tā ir vienīgā lieta, kuras uzskatu sevi par ekspertu. Pēc mani jāk tu neizskaties. Nu, it kā nē. Kāpēc? Tā ir tik briesmīga izvēle, ka... Tur bišķi arī jāpiet ar tādu humoru devu, vai ne? Tur, ja to uztver pavisam nopietni... Tad tomēr tas nav nopietni. Nē, tas ir nopietni, un arī, bet ar tādu nenopietnības devu nedaudz, ka tu pārspīlēti interesējies. Tikai, ka tu cilvēkiem saki, ka šito dziesmu neatceries? Kas tad ir? Kā tu var neatcerēties 22. vietu pirms 2 gadiem Eirovīzijā? Kas tu pilnīgi debils esi? Un ar tādu attieksmi es arī saju pie cilvēkiem. Nu, man godīgi, man bail paliek vienkārši. Jo par ko var interesēties, bet tu varbūt ir tā cilvēki, kas spēlē azartspēles, un viņiem ir šie algoritmi, un viņi zina. Tev ir šis algoritms, kā tu varētu paredzēt, piemēram? Mm-hmm. Piemēram, tu paskaties uz valsti, ja tā ir Zviedrija, tad viņi visticamāk būs augstu. Ja tā ir Latvija, lai Polija visticamāk būs zemu. Tā jau izklausās, bet latviešu tautas gudrības. nē, tas bija joks arī. Nu, tur ir tā vesela arī māksla, ko es esmu studējis. Tā kā cilvēki pabeidz augstskolu, es esmu pabeidz Eirovīzijas augstskolu, kur tā ziņā es esmu pētījis ļoti pārāk daudz, nu pārāk daudz laika tam es veltījis. Un, jo tur viss ir pavisam vienkārši. Ir čupa ar valstīm, kur dažas vienu otru ienīst, dažu vienu otru mīlu, un tad viņām ir 3 minūtes parādīt pārējām valstīm, ka viņas ir sagatavojušās šī gada laika viskrūtāk no visām pārējām. Un tad visi balso. Nu, tu jau zini, šitas pa to nebalso, šitas pa to balsos. Šitam patiks tas, žūrijai patiks šitais, šitiem nepatiks tas. Un tas viss ir jau sen. Nu, vairāk politika, es zinu, tas ir tāpat, ka mēs zinām, kur ir Latvijas lielākā diasporas, piemēram, teiksim, ar emigrantiem. Ja, jā, mēs gaidām punktus no Īrijas un no Lielbritānijas, jā, un no Lietuvas. Nu, vairāk varbūt... tomēr tā ir politika, cik es noprotu. Un jā, stāsts par vēsturi. Jā, bet nu, arī dienas beigās ar sliktu dziesmu, tur jebkāda politika arī neuzvarēs, un ar ļoti labu dziesmu, un ar sliktu politiku tu arī var tikt diezgan augst. Saki, lūdzu, tīri tā, nu, jo mēs esam pazīstami personīgi ar šo cilvēku. Kas būtu jādara Markusam Rivam, lai viņš uzvarētu supernovā? Es domāju, ka viņam jāļauj, lai kāds cits uzrakst dziesmas vienkārši. Un uztaisa šo kārtīgi. Ka visu cieņu Markum, viņš ir brīnišķīgs cilvēks, man viņš ļoti, ļoti patīk. Bet man tās viņa dziesmas varbūt, es neteiku, ka es esmu stāvā sajūsmā. Viņš kaut kā taisa viņas kaut kādam Eirovīzijas standartam nedaudz varbūt, vai kā. Ir kam patīk, bet es varu teikt, ka Eiropa vēl to varētu arī nesaklausīt. Galvenais, ka Latvija to nesaklausīs, neizsūtīs uz Eiropu. Viņam vajag paķert vienkārši pāris kaut kādas producentes, kas var uztaisīt labu mūzi, labu dziesmu. Bet vai Latvija, vai Latvijā tāda ir pietrūka pārtrauca? Jā, noteikti. Producenti. Jo jā. Man bija gadījums, es nav televizoru un kas, bet kādā sakarā, es nezinu, sen atpakaļ bija tās projekts. Izklausies redzēts. Bija, jā. Un tur bija Ralfs Ēlants. Laikam, jā. Un es skatījos, tad mēs ar Ralfu vēl nebijām pazīstami, jā. Un es sapratu tā, ka jebkuras citas, nu, teiksim, viņi dziedāja slavenas dziesmas, pasaules slavenas un visu. Viņš tik nereāli talantīgs, ar tik ļoti labu balsi, ka viņš jebkura šādu repertuāru, ko viņš dziedāja svešas dziesmas, būtu megazvaigzni pasaulē. Tad es sapratu, ka dziedātājus mūs vēl var atrast Latvijā, bet godīgi dziesmu autors, komponists un, teiksim, visu pārējo nav. Mm-hmm. Nē, nu tagad kā tu? Ir, kas raksta, ir,
šis žanrs arī tagad šobrīd iet uz augšu, piemēram, kad mūziķi jau tagad taisa savu nometnes, ja, kur sabrauc arī producenti pieaicināt un jau visu barātājs dziesmas. Man liekas, vairs nav tie laiki, kad mūziķis viņš pats sēž tumsā badā un salā mežā un raksta sev uz lapiņas kaut kādas sērus gabalus un pēc tam viens ģitāriņas izpilda. Tagad jau tas viss ir daudz nopietnāk. A, tu pats negribētu piedalīties Supernovā, tu neesi apsvērs to? Nē, jo tur saproties vēlams, lai tas dalībnieks smagi dziedātu. Tad žūrijas punkti nāk. Es neteiktu, ka es ar balsi paņēmu. Bet pagājušā gada Eirovīzija, kā jau tu pats atceries, ja, pierādīja, ka nav obligāti jāmāks dziedāt, lai būtu augsta vieta. Soms kārijā ar dziesmu čā-čā-čā otrā vieta, viņš pilnībā nemāks dziedāt. Es neatceros. Tāpēc, ka... Tāpēc tam parādīšu. Tāpēc, ka es neskatījos. Man šīs kaisels ir... Žāl, šī intervija ir beigusies. Visu labumu. Tev ir, cik es zinu, ir līgums ar Universal Music. Ir tāda lieta. Mums ansambla Singapūras satiņas, jā. Jā. Tev ir jāstrādā Delfos. Jā. Kā īsti ir Latvijā ar to? Nu, es teiktu, ka tā Latvijā mūziķim ir pavisam vienkārši. Tu pamosties no rīta, paskaties spogulī. Ja tu neesi Dons vai grupā Prāta vētra, ej uz kaut kādu darbu, sticamāk. Jo, nu, nav tā, ka Latvijā ar mūziku var šausmīgi nopelnīt tā, lai tu var neko citu nedarīt. Varbūt ir tādi, jā. Varbūt viņiem ir bagātas sievas vai vīri, un tev var tikai ar mūziku pelnīt. Bet tā, es domāju, Latvijā tas diezgan sarežģīti. Nu, labi, vasaras periodā, jā, tev ir izbrauc visus pilsētas svētkus, to nokoncentrē, nokoncertē. Bet tā jau pa lielam Latvijā mūziķis pelna ar koncertiem tikai. Ne? Un tu izbraukā tos koncertus, un tad tas pārējais ziemas periods, kur tu braukā pa kuriem klubiem, kuram kafēnīcām. Jā, bet es piedodu. Bet kaut kad ļoti sen atpakaļ kaut kas bija izpētījis no žurnālistiem, salīdzinājuši bija ienākums gada griezumā Latvijas, teiksim, bendiem visiem, vairāk vai mazāk. Un es lielākais pārsteigums ir tas, ka grupa Zeļi pelnīja vairāk nekā Prāta vētra. Jā, tā varētu būt. Tā varētu būt. Sadzinies, tad, ja tu pamosties, un tev nav šitādas jūsu, neesi grupā Zeļi, tad tu arī maudz darbi, jā. Es viņus ļoti bieži pieminu, tāpēc, ka manā kaut fascinē viņu, tiksim, skatūs tēls. Jā, tāds, tas ir fantastiski. Tas ir laika mašīnā vienkārši. Bet jā, izrādās, ka arī grupa Sandra bija, nu, duets Sandra savā laikā. Jā. Es nezinu, kā tagad viņiem tur iet. Viņiem iet bišķi savādāk, ja tur tagad duetā Sandra divi Andri. Ā, nu, arī lieliski. Jā, bet mūsdienīgi, teiksim tā. Jā. Bet, ka izrādās, ka viņi pa mazām naudiņām brauc pa klubiem, kultūras namiem, un nav tik lielas tās ambīcijas un naudiņāk. Tā kā, nu arī, ne, kā nu, var jums jau, ir var ambīcijas jau. Līmenis? Ir, tā, nu, lūk, jā, tas ambīcijas līmenis varbūt, jo man, piemēram, nu, ja es nevarētu tikai ar mūziku nodarboties, ja man, es pamūstu, man gribās kaut kur ķerties klāt, kaut ko padarīt, kaut ko, nu, nesēdēt rokas klēpī salikušam, ja tev ir tikai koncerts vīkendā, ko tu visu nedēļu dari. Sēdi un ķer kaut kādu iedvesmu, taisi jaunu mūziku. Nē. A, kāpēc ne? A, kā tev rodās, piemēram, tu viņš rakstīja dziesmai vārdus? Kā var izdomāt dziesmai vārdus? Nu, svarīgi, grūtākais izdomāt tēmu. Jā, ja izdomājam tēmu, tad jau tie vārdi kaut kā birs ārā. Bet, nu, galvenais jau, lai tā tēma nav, kā mēs sakam, laikapstākļu mūzika. Ka debesis iekrita tevī, lietus nolīs un saule aust un riet un viss kaut kādas izliet, pa ko dzied. Un, nu, es jau saklausīju tavās piemēros jau vairākus Latvijas hītus jau. Nu jā, nu lūk, tas, pa ko mēs nerakstām dziesmas. Jā. Mēs kaut kā tādas detalizētākas lietas mēģinām atrast. Nu, diezgan daudz mūsu ansamblim dziesmas, protams, ir par izklaidi, alkoholu, sievietēm, ballītēm, narkotikām un citām dzīves izpriecām, kas varbūt interesē jaunāku gadgājumu cilvēkus. Jūs paši nejūtaties veci uzrunājot jaunāks cilvēks par viņu tuvām ne. Tēmām? Ne. Nesanākā grupa Zeļi. Ne, vai vienā brīdī mēs atopsimies kā grupa Zeļi, tas ir simpunkt. Jo man kādreiz bija, kad tajā humorā bija, kad kādreiz man sievie 30 gados likās veci, tagad piedodiet meitenes. Tas ir apmēram līdzīgi. Klausies, Delfos, es atceros jūs bijušo šefu, jo, nu, vēl sen tāds ļoti mūsdienīgs cilvēks, es par Delfiem kaut kādu 100 gadus apkārt vienu pasākumu novadījis lielu. Ko īsti tur dar Delfos? Es tagad Delfos redz, skatos, jo viss ir pa naudu, un es principā nemaksāšu. Nu jā, nu pareizi.
Nu, ir arī tāds viedoklis, ja tad tu paliec neziņā par daudz ko, bet ir cilvēki, kurus interesē lietas, un tad viņi tomēr izvēlas ņemt Delfa abonementu. Portālā Delfa es nodarbojos ar sociālajiem tīkliem, tas ir Facebook, Twitter, Instagram, TikTok un vispārējās lietas. Un, tas tā darbiņš, kas ir pie datora. Un tad tā ir pašreklāmas, kas nopļūt. Kāda? Kā tas ir? Tu uzturi šīs... Nē, nu tās ziņas jau, nu, tu ieliec ne tikai, ziņas jau nonāk ne tikai pašā portālā, kad ziņas var dabūt arī atvarot savu Instagramu, un ja tu sako portālam Delfa, tad tur viņi rādās tajos storijos tik jaunākās ziņas, kas tur ir noticis, un kādam viņi tās ziņas tur jāieliek. Mm-hmm. Un tā ir viena lieta, ko es daru, otra lieta, kas man patīk, bet vairāk ir tas, ka zūdos aizsakotas reportāžas intervijas ar cilvēkiem, un tāda veida darbs medijos. Un reizi gadā pienāk tas maģiskais maijs, kad es esmu arī Eirovīzijas, kā jau tu minēji, eksperts, un rakstus par Eiroviziju, par to, kas notiks, ko redzēt, kam sakot, kas uzvarēs, kā bija. Teici, ka tu intervēji cilvēks darbā. Saka, lūdzu, kādu tipu cilvēku, kādas tev patīk intervēt? Iedzērušas. Pārstāvā man patīk doties reportāžam, kur notiek kaut saviesīgi pasākumi. Piemēram, hokeja čempionāts tikko bija. Tur es gāju reportēt, intervēt fanus, taisīt reportāžus. Nu, zini, kā ir atšķirība, kad taisa kaut kādas iela intervijas, kur cilvēki iet nodūruš galvas, tā kā viņi katru dienu iet kaut kādas piramīdas būvēt, nevis uz darbu vai ko, vai uz vilcienu. Bet aizies kaut kādu tādu pasākumu kā hokeja čempionāts, kur visi ir priecīgi atvērti un paši skrien virsū mikrofonu, un mēs tev visu izstāstīšu. Nu, tādas labāk patīk, ka tādiem vieglāk veidojas sarunu pārsvarā. Daudziem cilvēkiem ir tā, ka viņi pat runāt negrib. Tādā ziņā es tev apskaužu, es iedomājos, ka es esmu intervējis ļoti daudz, teiksim, nu, tur politiķis vai vēl kaut ko. Un, ja man jāvaktē tas mirklis, viņš ir piedzēries, man būtu diezgan ilgi jāgaida. Ir ļoti dīvaini tomēr, tev tā personības dalīšanās no vienas puses, kad tev ir Delfi un Singapūras satīns. Tas ir pilnīgi pretējas lietas, ja, teiksim, torte, siļķu torte tāda, siļķu torte. Ir okay? Tā nav tā kā personība dalīšanā? Nē, pilnīgi nē, jo viss šīs jomas, kurās darbojas, es pārstrā, kur ir mans bonus, tas, ka tur tiek izmantots humors. Ka tur nebūs tāda kaut kāda sausa runāšana, tur būs kaut kāds pipariņš, kaut kas inčīgs, un es arī strādāju portālā Delfi, man ļauj izvērsties humora lauciņā un ar līdzinājumā robežēs, tas neies tur. Apcelt cilvēks kaut ko tam līdzīgi, bet kaut kādas asprātīgas joks, kur iemestis jau vienmēr tiek novērtēts ar pluszīmi. Un ar to arī portāls Delfa nebaidās izcelties kaut ko tādu ik laikam. Klausies, ir dažādi stereotipi pa grupām, piemēram. Vienmēr saka, it kā tā runā, ka sievietes pievēršot uzmanību basistam, tas esot visseksīgākās grupā. Tā ir? Es nezinu, mums nav basista. Bet kā tu domā? Nu grupai Sadenlaits pavisam noteikti basistam pievērš uzmanību, viņš vienkārši ir smukākais. Citās grupās nezinu, kā ir. Es zinu, ka bundziniekiem nepievēršot uzmanību vispār, kas jocīgi. Viņš tik tā ar rokām tur ārdās, ko tikai viņš nevarētu labi izdarīt. Man te ir tāpēc noteikumiem, ka man obligāti ir jāatdod tev izaicinājums, ja tu negribētu atbildēt. Tu esi tik paklausīgs un atbildi un... Nu, tu jau neko tādu neesi uzprasījis. Paprasti man, ko es gulējis pēdējo 3 gadu laikā, tad mēs nonāksim līdz... Ar ko tu esi gulējis pēdējo 3 gadu laikā? Nu, vat neteikšu. Izaicinājums. Skatītāji tomēr dabūjam izaicinājumu, pats vainīgs, ka izpļāpājas. Velc vienu no kārtību. Nu, kas tur būs rakstīts? Kārts uz izģērbšanos, what the fuck? Kas tu tik notiek? Tu izģērbies vai es? Kur viņi cēlē kamer gaisā? Jā, tu nevarēsi trīs lietas novilkt. Jā, es tur novilktu apavus un zeķis. Es varu vilkt nākamo kārtu vienkārši. Davai, vilkt. Nu, kaut ko inčīgāk. Nu, mani parasti nesauc pasākumu, lai es izģērbtos. Tā ir pēdējā lieta, ko nu mans prasa. Sasmiedinu Dāvidu. Pirms tam ārpus ēteru to izdarīju. Sasmīdini, Dāvid, tu izdomāsi kādu nenormālu traku. Godīgi, cilvēki nezinu, kamēr man mikrofonu mainīja baterijas, mani jau viņš sasmīdina. bet, nu, tu esi mēģināšu atcerēties kaut kādu ļoti smieklīgu joku. Izstāst kaut vai to pašu anekdotu. Es domāju, ka es smiešos atkal. Nu labi, mēģinam vēl vienreiz, jā. Nē. Nē, nebūs. Labi, es mēģināšu vienu savu joku pašās. Es nezinu, vai tev patiks vai ne.
nepatiks, nesmējās, nebūs nekā smieklīga. Par ko atšķirās zīvju copēšana no meiteņu copēšanas klubā? Tu man jautā? Jā. Nu, pasaka, ka tu nezini. Nē, nu es varētu pateikt, es droši vien nezinu, jo diez vai tās ir sliekas, ko tu varētu teikt. Ar tārpiem, jā. Jā, ar tārpiem. Nē, pareizi atbildi tā, ka zīves makšķerējot, tu mazās laida apakaļ un lielās patur. Labi. Dar? Ļoti labi. Ļoti labi. Ļoti labi. Jā, ļoti labi, ka tā sieviete ap 40 saka jaunam puisim bārā iedzērušam. Negribi seksu divatā, māte ar meitu, un sociālais darbu, mammī, es vienu tev atvedu. Apmēram tā, jā. Tā, labi. Okay, jā, nu labi. Pasmējušies esam, tagad tieši ir ļoti labi, melni, smuki un smalki, tiešām. Par grūtajiem brīžiem pilnīgi cits stāsts uzreiz. Tev ir bijis kāds ļoti grūts? Ļoti grūts? Mirklis dzīvē, tā teiksim. Varbūt man dzīve baigi lutinājusi, vai kā? Tāds ļoti grūts, neskari, ka šeit tad pamosties no rīta. Tā īsti nav bijis. Ir bijis tāda situācija, ka es, piemēram, strādājis Polijā par šoferi vienu vasaru. Tas ir, ka es nesatieku gandrīz vairākus mēnešus nevienu dzīvi dvēseli, vien neskaita māja cilvēks, kuriem es samainos darbā. Tad bijis tāds varbūt kaut kādā ziņā grūts brīdis, ka tu nesatiec cilvēkus. Ārpēc, es tevi apskaužu vienīgais, ko es zinu, Polijas, tas ir kurva. Arī neko citu daudz arī tur neuzināja. Tas ir tas, ko viņi lieto pēc katra vārda un teikuma beigās un sākumā to vārdu. Tas ir normāli. Bet jā, tas bija tāds varbūt grūtāks brīdis, jo es nesatiku daudz cilvēkus, bet pēc pāris mēnešiem aizbraucu Latviju un tikai satika atkal, viss atkal ir labi. Bija tā bilde, kur internetā klēja ar to Lopesu, ja, kad viņi tur strādā par istabeni, ja, un tad atbrauc uz savu dzimto ciemu, un tu tur atnauc kā kažo kādas un briljantus. Tev bija līdzīgi droši. Klausies, kad saka, kad Baltvīns ir jādzer ar zivīm un... Labāk jau ar draugiem. Mēs. Jā, ar zivīm nevajadzētu dzert, jā. bet tev ir kaut kāda tāda pašam savu tāda, ka tu lieto vīnu, piemēram, pie kāda ēdiena, tur speciāli un kaut ko? Nu, es principā alkoholu nelietoju. Kāpēc? Viņš tāstīs šīs. Es alkoholu nelietoju, jo sarkanvīnas neuzskatu par alkoholu, un sarkanvīnas cenšos diezgan tā regulāri iemalkots. Tas nav alkohols, tas vīns gal galā. Jā, tas ir vīnogs. Jā. Nu, jā. Un es pārsvarā, retu reizi iemākoju Baltvīnu, jo tiešām kaut kādas tur vai nu zivis vai karsta vasara ārā, kas mums par laimu šobrīd nav. Bet pārsvarā es pie ēdieniem izvēlos dažādas sarkanvīnas. Es izvēlos tikai vienīgi degvīnu no vīniem, jā, nopietni. Tas tās mīļākais vīns, jā. Jā, bet tas mums mīļākais vīns ir degvīns, bet skatītājums var teikt, ka Mr. Green ir sagatavojis padomu par ēdienu un vīniem. No lūdzu. Padomu piedāvā Mr. Green. Vīns pie ēdiena palīdz pastiprināt garšas un atklāt jaunas ēdienus un vīnus var pārot pēc intensitātes. Piemēram, Sauvignon Blanc un citi baltvīni lieliski piestāvēs salātiem un jūras veltēm. Bet Cabernet Sauvignon un sarkanvīni lieliski papildinās grillētu gaļu un sātīgus ēdienus. Ja vēlies eksperimentēt, meklē gan līdzīgas garšas, gan kontrastus. Piemēram, skābenais Chardonnay lieliski papildinās krēmīgus ēdienus. Vēl viens veids, kā atrast savu mīļāko garšu kombināciju, ir izvēlēties viena reģiona vīnu un ēdienu. Ja gribi izbalansēt garšas, tad pie desertiem izvēlies saldāku vīnu, bet skābens vīns mazinās skābās notis ēdienā. Dzirkstošie vīni, piemēram, Prosecco vai šampanietis, ir daudzpusīgi un papildinās visdažādākos ēdienus. Nebaidies eksperimentēt un atklāj jaunas garšas, kas iet pie sirds. Un te ir pienāks kārt ir ātrajiem jautājumiem un risks vai drošība? Nu, pavisam noteikti drošība.
Tu neesi tas, kas. Man lidmašīnā bail iekāpt. O, kungs, es redzēju, ka indieši lido uz lidmašīnas sēžot. Nu, vat, es tur nebūšu. Neglīta uzvara vai skaists zaudējums? Neglīta uzvara. Man pietiek to skaisto zaudējumu Latvijas sportā. Lai, gan arī dzīves situācijās. Tu esi mans cilvēks viennozīmīgi. uzlikt limitus vai pārspēt limitus? Nu, skatoties kādā jautājumā, uzlikt limitus. Alkohola lietošana uzlikt limitus, naudas peldīšana pārsniegt limitus. O, lieliski. Nedarīt vai nožēlot izdarīto? Noteikti nožēlot izdarīto. Nu, nožēlot neizdarīto, tas ir pakārties var pēc tam, kad kaut ko neesi saņēmies izdarīt. Nu, tā vienmēr ir, jā, ka domā, ka es visu mūžu tā esmu darījis, jo man ir bijuši gadījumi. Tad... Labāk izdara un tad domā pēc tam. Atbildība vai morāli? Es domāju, ka atbildība. Bet es īsti nezinu, es tikai nekādu domāju. Un tā ir tā lieta, kas man nesanā domāšana. Skaidrs. Grāmata, kas jāizlasa? Trīs vīri laivā. Ir grāmata, vispār bez kuras izlasīšanas cilvēku nedrīkst. Nu, mājas ārā laist. Es jaunībā lasīju, un es tik ļoti smējos. Un es, yep. Un es priec, man bija tik žāl, ka es nepazīšu šo rakstnieku privāti. Ja viņš ir nomirs, kā jā, tu varētu pazīt? Jā. Nē, nu tā, ka es vēl bērns biju. Jā, jā. Un tas tieši, bet Gerald Darrell bija tieši tas pats, ka man ģimene un citi zvēra grāmatu. Un es domāju, ak, cik žāl, ka es šo cilvēku nepazīstu. Nu, mm-hmm. Man bija tāds sajūta. Tā. Instagram konts, kuram jāpiesako? Instagram konts, kuram jāpiesako? Ir tāds, nu, kaut ko smieklīgums, ir tāds liktenis 1, 2, 3 vai kā tam līdzīgi. Nu, es iedošu linku, man liekas, tur ties diezgan smieklīgs joks liek iekšā. Tu teici, ka tu arī esi Instagramā, tu gadījumā neesi tā trakā Zigrīda. Instagramā ir viena Zigrīda, vai prāts? Nu, un prieks, ka tu mani ar viņu sajauci, jo es Instagramā sēdu Gars Bāliņš. Jā. Bet mums ļoti bieži jauts noteikti. Labi, jā. Dziesma, kas jānoklausās. Nu, vispār ļoti daudzas. Viņam ļoti labu vai ļoti sliktu? Nu, nezinu. Pēc saviem ieskatiem. Nu, noklausieties, lūdzu, dziesmu. Gereča bērni, laimīgu jauno gadu. Vēlreiz? Grupa Gereča bērni un dziesma laimīgu jauno gadu. Labi, tu, tā ir intriga vispār. Jā, tu var noklausies pēc tam. Jā, es noteikti noklausīšos. Tā, filma, kas jānoskatās. Filma, kas jānoskatās. Man ļoti patīk nu, rock'n'rolla, varbūt tādu filmu var noskatīties. Es uz citu, man nedaudz aptumsa prāts, kā sauc slaveno režisoru, Madonas vīrus. Ah, Gaja Ričija. Gaja Ričija filmas man nenormāli patīk. Nu, viņas ir dīvaini dinamisks, jau sākot ar Sherlock Holmes un visiem pārējiem. Jā, šitās iesaka, jūs vēl neesat redzējuši. Nu, tā dinamika, un kad tu pēc tam vēl sēdi domā, kādas viss saslēdzās kopā, man tādas patīk. Par kuru filmu tu runāji? Rock'n'rolla. Arī viena no viņa populārākajām. Tagad, kur bija visi šī... Glēzna pazuda, un tad tas ar golfu nūju daudzīt cilvēki. Kas tik tur nenotika? Man liekas, ka es esmu redzējis. Gan jau. Galīgais vājprāts kaut kāds. Jā, jā, tieši tā. Jo viņam vispār ir savādāk tā domāšana nekā visiem standarta režisoriem. Mm. Jā, paldies. Un dāvana, par ko vienmēr priecīgs būtu, ja tu viņu saņēmi? Labs sarkanvīns varētu būt. Ļoti laba dāvana. Vienmēr dāvināt naudu. Nu, galvenais neko tādu, ka jūs esat nenormāli centušies, tad slikti jūtos. Tā, nu to es negribu. Tas cilvēks. Ir tā, jā, es teicu, ka pašdarinātas dāvanas man nepatīk vienīgi, ja tas nav vārtas buta vai nu, teiksim, vēl kāds, jā. Mm-hmm. Bet tā man arī nepatīk. Man vispār patīk, man neko nedāvina. Jā, man arī, man ļoti patīk. Man reti, kur zina, kad man ir dzimšanas dienas, visur noņēmis, lai nav visu tas bazars un prasīšana, kur ballīta. Un man arī tās bez tām dāvanām es ļoti mierīgi varu iztikt kaut kā. Kaut ko gribu pats uzdāvinu. Raidījuma sākumā es jau teicu, ka man ir ļoti augsta, nu, teiksim, pašironija. Nu, parādi to. Nē, tu varētu parādīt, un es piemēram nevainotos. Vai ir joki, kas tev aizskar par tevi? Nē, joki, labi joki, kas man nav tā, ka mani aizskar. Ja? Tā kā par mani diezgan daudz ir jokos, ka es uz īsas augumā. Ok, nu lai joko, tu viss kārtībā. Tu neesi īsi. Metis 69 pasaulīs diezgan īsi priekš latviešiem. Tu neesi vidējās... Madonu redzējis, Kain Vestu vai kā viņi tur sauc, neesi redzējis. Nu jā, tas jā, bet Latvijā vidējais augums ir... Viņš ir metrs 62.
Nu, lūk, jā, bet viņš nav latvietis. Latvijā vīrietim vidējais augums ir 2,14 m. Un viņš ir vienrads, jā, jā, protams. Tā. Bet īstenībā viņš nezin, ka viņš ir žirafe, piemēram. Nu, jā. Nu, vēl tu man par to augumu šatā tur mēdz kaut ko, nu, arī mēdz atsprātīgi pateikt. Nē, tāpēc, ka mazi cilvēki ir ļauni, tāpēc jau... Nu, jā, mēs zinām Lembergu, jā, mēs zinām. Jā, tāpēc, ka, nu, sirds tuvu uz armtratam, tas ir tāpēc. Varbūt. Nu, ja man tur joko, ka es varu nepietupjoties pa galdu izlīst apakšā, viss ok, viss smieklīgi, vēl kaut ko. Bet, ja cilvēki vienkārši tāpat saka, ka tur es sīkais pīdars, jā, nu, bez jebkāda paskaidrojuma jokam, jā, vienkārši tā sauc. Nu, tad es varbūt nevis apvainojos, bet tā kā, es, man jautāju, nu, kurs, vai tas bija joks vai vienkārši kaut kāds neveiks. Tas joks, tā izskatījās, jā, tomēr, tas, nu, tas... Jēlība kaut kāda. Jā. Var sakot, pa jokiem es neapvainojos, pa jēlībām es bišku sadusmojos šotad. Nu, es arī sadusmojos, jā. Nu, kurš, pagaid, nu, kurš nesadusmojos? Nu, joks, nu, jā. Klausies, kā tu redzi sev pēc gadiem 5? Cerams, ka dzīvu. O, tas ir daudz soluši. Jā, tas būtu jau ļoti labi. Nu, cerams, ka joprojām darīšu kaut kādu vismaz daļu no tām lietām, kas šobrīd notiekās. Cerams, ka neapvēlu šo šausmīgi, bet tā jāstrādā, lai turpinu izskrīties pēc cilvēka. Nu, es jau teicu kā savam dēlam, tad viss kā apalons, un tad tu būs apaļauns, jā. Jā, jā, jā. Tad es gribētu, lai, nu, es pēc tevis izskatītos vairāk, nevis pēc... O, nē, tik daudz tu nevarētu nostrādāt. Tas ir briesmīgi. Nē, nevajag. Klausies, es gribu uzdot tādu jautājumu, tī ir tāda cilvēciska, iekams, mēs beidzam raidījumu. Man ļoti interesē tāda lieta, ka, nu, Latvijā ir švaki ar humoru zīmi. Jā. Jā. Bet tas iet uz labo pusi. Paldies internetam, paldies Amerikai un Amerikas Savienotām valstīm, Lielbritānijai un citiem, kas... Un internetam galvenokārt, paldies internetam, ka mums visādas, nu, humors tagad ir uz katra stūra un cilvēki, nu, cilvēkiem, tīpaši jauniešiem attīstās tā humora izjūta. Vecāka gadagājiem, kas vēl ir savu humoru smelšies no Dadža un vēl kaut kur ir tādas konservatīvākas tās domāšanas. Nu, nekas, nu, nomirsiņu gan jau drīz. Un tad nākamā paudze, kuriem tas humors būs labākā līmenī, un tad mēs arī būsim diezgan augsts. Un cilvēki apmeklē humoru, pasākumu, patīk cilvēkiem komēdijas. Es domāju, ka viss iet ļoti pareizā virzienā. Nu, arī ar pašironiju mums arvien mazāk ir pasaules nabas, kuri apvainojas par visu un uzskat, ka viņi ir paši labākie. Arvien vairāk cilvēkiem parādās vēlme pareikt par sevi un piedalīties kaut kādās, nezinu, cepienos, kur visu noliek viens otru. Pēc domāju, ka mēs ejam pareizā virzienā humoru pasaulē. Jo, nu labi, man apkārt ir cilvēki, kuriem ir izcila humora izjūta. Mm. Nu, tiešām tāda, nu, izcila un, nu, nu vienkārši, nu, diezgan pabriesmīgi tā, nu, visu, nu, zibenīgi, kas man patīk. Jo arī man tā ir, ja es kaut ko daru, tad es pagriežos un man jau ir atbildi un tas noteikti galvā es nedomāju. Jā, bet man gadgājumi cilvēki, kuri ir, jā, viņiem ir problēmas, arī izpratu, viņi apvainojās. Viņiem visu laiku liekas, ka viņus apsmē. Man tas ir dīvaini, ka par viņiem tas ir. Bet īstenībā viņi turpēc no tūmā, un es esmu redzējis, ka tāpēc man ir tik apkārt tie cilvēki, kuriem es varu atļauties teikt to, ko es domāju. Es tikai divi cilvēki paprasīt. Labi, tas Singapūra satīna uztaisīja, viss kārtībā, viss rulē, viss kārtībā, vai tev negribētos kaut ko ar humoru kaut kādu, arī izdomāt kaut kādu grupu, pilnīgi neatkarīgi, kas tur... Nē, mums ir komedija Latvija, tas, mums ir tāda komiķa apvienība, kur, bet tur tā kā es pakāpies nostāk, tur citi strādā pie tā visu. Nē, visu. Pašam savu uztaisīt ar savu komandu kaut kādu ar cilvēkiem, ar dombiedriem, līdzīgi, ka tā ir mūzikas, piemēram, apvienība, tā ir uztaisīt kaut kādu humoru apvienību. Da, nē, man jau pietiek to apvienību, godīgi. Es domāju, būs labi. Vai kaut kādu, nu, nē, nu, humoru apvienību, mums ir komedija Latvija. Domāt tā kā kaut kādu, tā kā savādi gan kaut ko tādu, vai kā? Jā, nu, uztaisīt savu, piemēram, klubu vai, piemēram, savu podcastu, kuri, nu, teiksim, nu, tādu, tiešām raidījumu, kuri, nu, teiksim, tā, ka kādreiz televīzijās bija, kaut kāds. Nu, tagad jau sarežģīt pasies, ka katrs smuļķis var nolikt divas kameras un uztaisīt raidījumu. Tā konkurence ir milzīga. Nu, bet tas ir labi, ja tu esi īpašs. Nu, tad jā, bet es domāju, ka nu, tagad mūsdienās grūti uztaisīt raidījumu, kur tā kā visi tā kā pamana un skrien pakaļ un skatās tā kā, tādā līmenī. Varbūt, ka tuvāko 5 gadu laikā kaut ko tādu uztaisīsim, jā, varbūt. Bet pagaidām tādu plānu un ideju nav, katrā ziņā. Tu stāstīji par internetu, ka nebija internetu, nebija tās iespējas vispārējais, un tagad ir tas, par ko es savu laiku domāju,
kad redz, kā ir apraide, vairs nav problēma. Mm-hmm. Kādreiz apraidē bija monopols, un tagad apraide vairs nav problēma, jā. Tev ir pieejama, un tagad galvenais ir saturs. Jā. Un cik izrādās sarežģīti, jo liela vairums cilvēku nav talantīgi. Jā, tas gan, jā. Tagad mēs visi esam satura veidotāji, kam ir telefons, un viss skatās var kļūt par TV raidījumu, un tad vienkārši, kuram tad ir tas saturs. Daži vienkārši labi izskatās. Citi atkal ir ar labu saturu, bet slikti izskatās. Viss kaut kādas problēmas mūsdienās. Nē, nu izskatā, un cits atkal kropjo sevi, lai dabūtu sekotājs. Arī tādi cilvēki. Arī tā ir, jā, citādi tarps. Vienmēr, kāda man būtu tanī laikā būtu popularitāte, vienmēr es būtu ielicis uz silikonus, to es kaut kur jau minēju. Mm. Vienmēr es uz sēdi, uzvalkām, tev silikona pupe. Nu, ideāli. Un vienkārši visi vau. Rojas paliktu bez darba. Nu, es teicu tā domā, bet es arī esmu vecs, es esmu tas, ko tu teici. Ir kā saturs labs, bet nu, slikti izskatā. Nav tik trāk. Nē, es smējos. Labi, paldies tev, nenobijies atnākt ciemos un novēl tev... Radoši. Es vienkārši kādreiz bija daudz laimes, tāds mm-hmm. redzījums. Es nezinu, tagad arī tāds radošu, garu, ilgu. Tikko dziesmu zārkos bija katrs, kurš uznāk skatos, izdzied, lai dzīvo sveiks, lai dzīvo. Un jau tā līdz vēmienam tā dziesma, pašiem koristiem jau apnikuši, bet tā pat dzied katram. Nē, tu pašā redzījuma sākumā teici, tu esi dzīvnieku mīļotājs. Tu taču neeji pa ielu un nemīļo katru dzīvnieku. Tev pašam ir? Man pašam ir, jā. Man ir kaķis, ir suns. Nē, nu, paldies Dievam, mums arī Latvijā ir ļoti laba situācija dzīvniekiem, ka uz ielas vairs nevazājās baigi daudz. Par kurās dzīvojumās rajonos ir kaut kā kādam kaķim, bet tā uz ielām es baigi daudz neradu dzīvniekus. Nu, man pašam ir trīs kaķi un suns, kas visi ir paņemti, nu, izmesti. Jā, nē, nu, viņi ir patvērsmēs, jā, ļoti daudz. Nē, no suns man bija slīcināts, bērni atrada maisā pārējie, tur bija beigti, jau vēl viens dzīves sunītis palika. Arī bija nomiruši jau. Un kaķi arī tieši tāpat pusbadā, kas kājās nevarēja nostāvēt kaķēni. Mm-hmm. Jā, jā. Un tev visi mūži tādi dzīvnieki bijuši? Vai tas ir tagad, kad tu esi tādā apzinīgā vecumā, kad tu esi paņēmis dzīvnieku? Jā, kā ar vecākiem dzīvot vienmēr arī bija kāds sunīs, kā ar kaķīši, jā. Un tiešām kaut kā patīk, kad ir mājā tādas radībiņas, ko parunāties, ko pasaka kaut kādas padomas. Kad sarkam vīnu sadzerās, jā. Jā. Tā, mums, bet jā, patīk arī... ļoti, man vispār dzīvnieki nenormāli patīk, visi izņemot iršus, jā, un varbūt labi, nu vēl lapsenes bija nu, lapsenes, lielās nevar, baros, man tā man ir alerģija no lapsenēm, un tāda nu. Letāla alerģija. Nu rē, tas pateikšu ņem, lai pie tevis nelido. Aha. Pārējie visi dzīvnieki, man liekas, šausmīgi mīļi un jauki, nu es vēl neesmu vēl saticies tur ar gepardu vai ko tam. Degunradzi. Jā, varbūt tad tiem nebūtu labi. Es domāju, ka noteikti nebūtu labi, bet nē. Tā, suņi, kaķis nevar zielas paiet garām, jā. Bet man ir, neesi ievērojis, ka cilvēki, kuriem ir suņi, kaķi, viņi pilnīgi arī atšķirās vispār tīri, ne tiks mentāli, bet dzīves uztveri pilnīgi citi, viņi ir daudz labāki. Viennozīmīgi. Nē, viņi ir domāšana, viņi ir kaut kā uz tādu labestību. Nu, sirsnīgāk ir, jā. Jā, sirsnīgi, es nevarēju vārdu atrast. Jā, viņi jau tāds ļaunums, tā kā tu zini, ka viņš neies pēc tam kaut ko gaužu darīt citiem. Jā, es ievēroju tikko Jāņos, mums pirmo reizi ar kaimiņiem kopā Jāņas svinēja, viņiem bija viešņa, un viņa arī bija mazs sunīts, un kaimiņiem ir liels suns, un mums ir suns, un kad mēs tie visi pilnīgi, un visi tie suņi tik dažādi, un tas vismazākais būdots, viņš tas ir visniknākais it kā, un kož manam sunim astē, un tas pārbijas liels vilks ielien bez mazvēļa klēpī, jā, es šaut par, un ka visi pacieši. Jo katram savus sunītes mīš, un visi saprot, ka mēs kopā svinam, un viņiem arī ir jābūt. Man tas tā piedūra, tas tik patīkam. Mani bērni arī ļoti mīl dzīvnieks, jo tā bija mūžīgā tēma, kad savā laikā citos raidījumos, kad es vadīju, un tā bija tā, kuram tur ir, kāpēc vecāki neņem dzīvnieks, jo bērns vēl neesot mentāli nobriedis, vēl kaut kādus murgus izdomā, ka nu, nebūsim neviens bērns sunīt ārā nakts vidū čurāt nevedīs, mm-hmm. un kaķim kāsti netīrīs. Bet vecākiem ir jāņem tikai tāpēc, ka bērns viņu grib un vajag ņemt, jā, ka tur nav tas, jo izaugs pilnīgi cita paudze. Nu, paldies tev par to. Nu, cietums ar tiem, kas moka dzīvniekus katrā ziņā. Nu, godīgi, jā. Es te par zirgiem salasījos no kaut ko. Kāpēc nav cietums? Jo viņš ir potenciāli bīstams sabiedrībai. Mm-hmm. Ja viņš var nodarīt pāri, viņš arī var nomēt. Viņš visam nodarīs pāri, jā. Jā, viņš visi, nu, jā, tas ir baisi. Piedodiet, ka tādā raidījumā ir kā izklaides raidījumā. Mēs aizrunājamies tādā, kas ir nu, diezgan skumīgs.
Ko? Skatītāji, paldies, ka skatījāties. Paldies tev. Paldies tev, ka pasauci. Jā. Bija baigi forši. Nebija tā, ka Dāvids šovā, jā? Vai nē? Pagaidām, tie ir dažādi formāti. Nu jā, nu jā. Jā, tie ir dažādi formāti. Nav jau vienmēr tā, ka es klubu virsū cilvēkam mēģinu speciāli pazemot. Cilvēki paši to izdarīs. Jā, tieši tā. Jā. Paldies, ka skatījāties. Paldies, Mr. Green. Spiediet like, abonējiet un tiekamies nākamreiz.